Vairākumam kolektīvu visi lielie koncerti vēl ir priekšā, taču viņi jau vairākas dienas cītīgi mēģina un stundām ilgi. Vakar te jau visi ir izmirkuši vairākārt Lietuvu mēģinot savus priekšnesumus. Aiziesim uz Mežu parka estrādi, pajautāsim, vai viņi nav jau noguruši pirms pašiem koncertiem. Dziesmu svēki noteikti no tā vieta, kur pārguri. Tu vienkārši gan mēģinājumu procesā, gan koncertā tu atnāc uzlādēties ar emocijām. Un kaut kas tāds arī notiek vienreiz 5 gados un Latvijai unikāli. Tikai nāc un priecājies un bauda emocijas. Man ir personīgi pirmajā dziesmu svētki, es ļoti, ļoti gaidīju. Un jā, un man liekas, ja pat ir lietus, es piemēram pirmajā dienā nedaudz nosaulu, jo man nebija tas lietus metlīts līdz, bet tiešām tā kā salīdzinājumā tas ir sīkumiņš. Mēs nepārdzīvojam par tādiem sīkumiem, ne par lietu, ne par meteoroloģiskajiem apstākļiem. Tur Briča kungam jājautā, ne arī par ēšanu. Kas ir galvenais šajā situācijā? Galvenais ir dziesma. Vakar kārtīgi droši vien izlijāt, vai spēks pietiks koncertiem? Protams. Bet protams. Mēs atbraucām ar rezervu. Jā, saule, lietus un dziesma. Un cik kilometri sanāk? Tad jums bija jāmēro, lidojāt ar lidmašīnu no Luksemburgas vai braucāt ar mašīnām? Kā jūs to darījāt? Ar lidmašīnu. Jā, mēs lidojām. No Briseles. Jā, kopā. Bet daudz brauca. Bija kas brauca. Visu kopā lidojāt un jau pieskandinājāt jau lidmašīnu vai balsi taupījāt šajienai? Mēs klusiņā. Taupīgi, taupīgi! Bet ir tā, ka balsi jātaupa pirms tā lielā koncerta? Protams, ka jātaupa. Es tā skatos, vairākums jau tos tautas tarp šodien taupa, bet jūs jau uz rīta mēģināt. Mēs pārāk tālu dzīvojam un mēs gribam baudīt šo dzīvi. No kurienes te jūs esat? Nu, tepat no Rīgas, bet tie izbrauk cauri Rīgai, tas iznāk 1,5 stundas. Un cik, kāds ir noslēpums uzturēt tautastērpu tīru visu nedēļu? O, man ir 2 tautastērpi. Mammas un savs. Tas lietus, kas vakar bija, nebija. Ir kāds uz slimības lapas vai visi turās stingri? Bija daži labi laikam tu uz slimības lapā, arī man tā šita viena brīda, bet man šie dziesmu vara un tas viss kolektīvs spēks tomēr teica, nē, slimībā un visādiem negācijām un atkal esam uz strīpas un būsim rīt, parīt, aizparīt visas dienas. Dāvids Frenefelds, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.